RFS un Liepāja komandas, kas varēja sākt sezonu labāk, kas martā jau ir piedzīvojis zaudējumus. Vidū Tomislavs Šariš numur 24 un laikam viņam tomēr blakus Arturs Zuzins numur 3. Pakreiz Emersons tagad piespēl no flanga. Sitiens Zuzins 1-0! Arturs Zuzins atkal ātrie vārti virsnīgā. Šoreiz jau pirmajā minūtē, pirmās minūtes izskaņā gūst vārtus RFS. Lūk, balsta pussargs, bet negluži. Zuzins pieslēdzās uzbrukumam sodlaukumā. Dabūja bumbu un vienā pieskārienā raidīja to. Piedien pie izlašu mačiem šobrīd. Skrien uz priekšu Ilario Dodo. Dodo pats velk bumbu, sit pa vārtiem Dodo garām! Dodo, principā, tas ir viņa labākā vārtu gušanas iespēja līdz šim sezonā. Skrien pa kreiso malu RFS, Kuadio dabū bumbu. Cedriks Kuadio var piespēlēt gar vārtiem, bet tur Karašausks aizsardzībā Savaļnieks, sit Savaļnieks no gaisa, Savaļnieks kā aizskrēja no savas laukuma puses līdz pat sodlaukumam, Karašausks arī. Gerjoskins piespēlē Karašauskam, Karašausks kreisajā malā, ieiet sodlaukumā, uz tālo stabu Dodo ar galvu pārliknis, Karašausks jau aizmugurē. Lūk moments Liepājā ir Lāriju Dodo. Tagad Tomislavs Šariš, Šimković, viņam arī ir tālstiens un viņš to gatavo, bet neuzsit Šariš. Šariš, sitiens Šarišam garām. Tomēr ir arī Šarišam. Savaļnieks Šimkovičam, Šimkovič var asu dot gar vārtiem, tomēr pietur bumbu, Kārkliņš šeit labi pret viņu cīnās, apspēlē Kārkliņš, Šimkovič piespēlē, nedas sitiens no asa leņķa, atvaira Lipka. Turklāt bija arī Kuadio, iespējams cerībā uz to, ka atstīs Ripka šo ļoti spēcīgo sitienu. Černjausks cenšas izglābt komandu no stūrstina, to arī izdaras. Černjausks uz priekšu, tur viens pats Emersons pret Šuļevu. Emersons Šuļevam ir brīdinājums un te prasa kartīti sarkano. Ko rāda Artis Ķeniņš, rādīs otro vai nerādīs? Vērtīgs ir tāds, ka tomēr beigās dabū sarkano kartīti Vadims Šuļevs. Zuzins sot laukumā, Zuzins var dot garām vārtiem, piespēli Lipušķeks 2-0! Aizmuguras nav RFS vadībā ar divu vārtu pārsvaru un ir vairākumā. Otrā puslaika vēl nesākoties, bet pirmā puslaika noslēgumā RFS ļoti pirmajai uzvarai kaut plātu soli, pirmajai uzvarai sver. Būtu aktīvs, bet bumbas līdz viņam reti tika daudz arī ar pirmo piespēli bija problēmas, bet tagad, lūk, iziet piespēli, iziet centēms un Karašausks sit ar galvu. Tagad Liepāja, pirms tam vēl bija Ventspils. Lemaič, Lemaič diezgan brīvā pozīcijā, Lemaič sist tomēr grūti, bet te Kuadio var apgriezties, uzsit Kuadio, atsit ar kāju Ripkā. Ļāva Sedrikam Kuadio apgriezties, apstrādāt bumbu, uzsist. Ļoti draudīgu standarta situāciju RFS. Šimko, stūrī 3-0, Tomas Šimkovič atgriešas RFS rindās ar gūtajiem vārtiem. Ļoti skaisti gūtajiem vārtiem, Aleksandrs Ripka nenosēdz to stūri un tieši tur arī bumbu raidīja Tomas Šimkovič. 3-0, atkal RFS 3 vārtu pārsvaru panāk. Vienu maču uzvarēja Liepā 4-1 un vienu RFS 2-1 2019. Gadā. Kuadio garām, garām vārtiem Kuadio RFS iet pēc. Es bieži neieraudzīju tādu maču, kurā galvenie treneri dabūt zeltinās kartītes. Nu, lūk, šis ir tāds. Lipušķēks un Ripka lēcienā atvaira šo sitienu. Žiga Lipušķēks gāja pēc otriem vārtiem šajā mačā sel. Šimkovič. Šimkovič piespēlē Stuglis un atvaira vēlreiz. Ripka nebija aizmuguras, nav pacelts Ralfa Dirnēna karociņš. Karašausks dabū bumbu. Retā reiz, kad Karašausks dabū bumbu kreisajā malā piespēlē Ķiguram. Ķigus pa zemi sīt. Nu, ņemot vērā to, cik daudz, ja precīzāk, cik maz Liepājā ir sanācis šodien uzbrukumā, tad šis bija. Piespēlē Lemaič, apgriež Lemaič, sīt un iesit 4-0 Darko Lemaič. Darko gūst savus trešos vārtus sezonā un arī kārtējos vārtus mačos pret Liepāju. Sestie vārti viņam mačos pret Liepājniekiem. Zaudējumi tikai pēdējā mačā saldu uzvara 1-0 par RFS. Piespēl Tīdenbergs, ne Karašausks, tas bija nevis Tīdenbergs, pēc tā Vīkavnieka piespēles pāri. Vilela. Vilela uz tālo, Šimkovič vienā pieskārienā skaists sitiens. RFS izcīna ļoti pārliecinošu uzvaru pēc rezultāta un arī pēc spēles, protams.
4-0 Rīdzinieki sagrāva Liepāju.